Labvakar, mazais draugs. Šovakar tev pastāstīsim pasaku par rudo lapsu, pelēko vilku un Lempīgo sasku. bija pienācis kārtējais skaistais rīts Niedrāja ezerā. Sasks devās rīta peldē. Viņš uzvilka savu peldcepuri, viendaļīgo peldkostīmu un devās peldēt. Viņš paņēma un ielēca ezerā un noplunkšķēja visu. Noplunkšķēja! Un viņš peldēja. Viņam ļoti patika lunčāties pa Niedrāja tīro ūdeni, ko varētu pildīt mangaļu pudelēs un tirgot dzeršanai. Bet vienā brīdī paralizējošais asaris, kurš nervus paralizējošu vielu izdala uz dažām stundām, nopeldēja gar sasku un pieskārās viņam ar spūru pie sāna. Un sasks izpeldēja ārā, viņš jūta, ka viņam tirps cēns, jo tas bija paralizējošais asaris, kas ir ļoti reti sastopams šajos ūdeņos, bet taisni tai dienā viņš pa Niedrāju peldēja garām saskam. Un sasks sūdzējās draugiem, ka viņam tirps cēns. Draugi nezināja, ko darīt. Tad viņa aizgāja uz garāžu, un sasks apsēdās, un vēl joprojām nesaprata, ko darīt. Nu baigi tirpst. Vilks jau gāja pēc telefona, domāja zvanīt pūcei, kas tā par lietu, ka tā tirpst. Un garāžā ienāca arī rudā lapsiņa. Viņa žāvājās un domāja, Saska, ko tu dari garāžā? Un sasks jau vairs īsti pat nevarēja parunāt, kā viņam viss bija notirpis. Un vilks nesaprata, kas tā pa vainu. Laps arī īsti nesaprata, kas saskam. Un viņa aiztaisīja garāžas smagās durvis un pagrieza garāžas stipru atslēgu, tādējādi ieslēdzoties ar sasku mājā. Viņa zināja, ka vilks ir ārā. Viņa domāja, ka tas būs tāds smieklīgs joks, ka vilks netiks iekšā savā garāžā. Nezinu, vai tas labi darīts bija, bet tā notika. Labs sāka ķiķināt pie durvīm. Saska, mēs esam ieslēgušies, nelaidīsim vilku iekšā. Un saskam jau sāka palikt sūdīgi, jo viņam bija viss notirpis, viņš vairs nekustējās. Viņš palika tāds kā stīvs un juta kā tirpst. Un vilks nāca atpakaļ ar telefonu. Un, bļāva, Saska, es sazvanīju pūci, tas varētu būt paralizējošais asaris, kas ir ļoti reti sastopams, bet tomēr reizēm ir sastopams šeit. Un Saskas nevarēja parunāt. Un vilks redzēja savādi, es taču atstāju garāžas durvis vaļā, un tagad viņas ir ciet. Un viņš iet taisīt vaļā, un nevar attaisīt, viņas tā it kā būtu aizslēgtas. Vilks jau sāka raizēties. Saska, kas ar durvīm? Un Sasks neko nevarēja parunāt. Viņš tikai dzirdēja, kā iekšā lapsiņa ķiķina. Tad viņš piegāja pie loga, un logiem priekšā garāžai bija varanas restes, kurām cauri nevarētu izlausties pat lācis. Un pamēģina palaust. Nu nekā. Restes bija tiešām varenas. Vilks mēģināja palaust restes, bet neizdevās. Un viņš redzēja, kā lapsa pie durvīm ķiķina. Un tad vilks teica, lapsa, taisi durvis vaļā, ir nelaime, Saskam ir slikti. Un lapsa mēģināja pagriezt stipro atslēgu. Un atslēga bija tik stipra, ka lapsa kā meitene to nevarēja pagriezt. Un viņa beidza smieties un saprata, ka ir notikušas nepatikšanas. Viņa saka, Saska, nāc pagriez atslēgu, vilks netiek pie mums klāt. Un Saska jau neko nevarēja atbildēt, jo viņam bija garām nopeldējis paralizējošais asaris un ar spuru ieķēris sānu. Un Sasks uz dažām stundām bija paralizēts, bet draugi jau nezināja, kas Saskam pa vainu. Un labs saka Saskam, Saska, klausies mani, kas ir?
Un Sasks neko nevarēja izdarīt un pateikt. Oi, Lapsa bļāva. Tati, tau, vilka, kas ir Saskam pa vainu? Un vilks saka, viņš laikam ir ar paralizējošo asari noķēris spuru un to paralizējošo indi. Viņam vajadzētu sniegt palīdzību, bet kā lai es viņam sniedzu palīdzību, ja tu, Lapsa, esi ieslēgusies no iekšas un nevari atslēgt man durvis? Un Lapsa bija mēmi satraukusies. Tati, tau. Ko lai tagad dara? Ko lai dara tagad? Saskam ir slikti, un es nevaru tevi ielaist iekšā. Ko lai es daru? Un vilks saka, kaut kas mums ir jāizdomā. Un Lapsa jau sāka bimbāt. Tati, tau. Es taču negribēju neko sliktu, es gribēju pajokot, bet redz, kā sanāca. Tati, tau. Vilks saka, labi, rudā raudāsi vēlāk. Kad es tev tikšu klāt un Sasku izglābsim, tad es tevi tā sarāšu, ka maz neliksies. Klausies mani tagad. Atver pie skrūspīlēm augšējo atvilkni. Lapsa paņem, attaisa. Redzi, tur iekšā ir liela roratslēga. Lapsa saka, jā, redzu. Tagad ej ar to roratslēgu klāt pie durvīm. Lapsa vilka smago roratslēgu pie durvīm. Tagad, Lapsa, uzkrampējies virsū pie atslēgas. Atslēga ir izturīga. Tu paņem piespriego roratslēgu, satver atslēgu un tad griez roratslēgu un atvērsies arī atslēga un slēdzena un mēs varēsim tikt pie Saska. Un Lapsa sāka regulēt atslēgu, uzlika viņu un grieza un krikrakt. Un durvis bija vaļā. Un vilks tika iekšā, Lapsa sāka vēl no uztraukuma vēl vairāk raudāt. Kā es biju sabijusies. Tati, tau. Un vilks pieskrēja pie Saska un uzlēja viņam uz sāna nedaudz bebru dziedzeru eļļas, kas noņem paralizējošo asaru iedarbību. Un Saskam uzreiz palika labāk. Un viņš teica, Rudā, tu gan šodien sataisīji nepatikšanas. Un vilks saka, redzi, Saskam tagad ir labāk. Un ja es nebūtu laikā piesteidzies palīgā, tad Saskam ilgāk būtu slikti. Tu tikai ar saviem jociņiem. Un Lapsa raudāja tālāk. Tati, tau, jā, es vairs tā nedarīšu, es negribēju nemaz tā, es gribēju, lai ir smieklīgi un padauzīties ar jums. Oi, Lapsa, labi, ejam tagad pusdienās, un tad vakarā kopā vēl izpeldēsimies, un tad iesim gulēt. Tad viņi paēda. Iēda ābolu, zaptmaizītes, sāka domāt plānu, ko viņi darīs ar kāpostiem, lai var pievilināt zaķus niedrājā. Bet tad viņi nolēma vēl pēdējās siltajās dienās izpeldēties un padzīvot pie laipas. Lapsa uzvilka savas augstpapēžu iešļūcenes, paņēma dvielīti saulenes. Sasks jau bija atgājies no paralīzes un atkal uzvilka savu viendaļīgo peltkostīmu un peltsapuri. Vilkam arī bija smukas peltbikses, spīdo. Viņš uzvilka tās, un viņi visi gāja padzīvoties uz niedrāja laipas. Viņi viens pēc otra leca niedrāja ūdenī. Plunčājās tur uz velna paraušanu. Un tad jau bija pienācis vakars. Saulīte rietēja, draugi sakurināja ugunskura, uztaisīja gardu siltu maltīti, paņēma kartupelīšu, salātiņus, desiņas un sāka zīmēt plānu, kā viņi nākamajā dienā niedrājā varētu ķert zaķus uz Jānīša kāpostiem.
Tagad draugi devās gulēt, tāpat darīsim arī mēs. Ar labu nakti. Kurš labs guļam? Drusku.